Karš, ko tad varbūt daudz nesaprot, ir tas, ka šitas te klasiskais mazais smartfoniņš ir tā kā potenciāli iespēja uztaisīt vēl lielāku haosa audio maģiju nekā Viljams Barovs savulaik darīja ar kaut kādiem izgriezumiem lentu. Nu, tīri tāpēc, ka nu, tu vari vēl jau vairāk sapist visādas audio. Tu vari tur kaut kādas nomainīt trīs dažādas čats pāris sekundēs, salikt kaut kādas tur vārdu teikumu sākumus ar vidu tur no cita teikuma. Nu, tā kā tu vari to on the go izdarīt, vienkārši staigāt pa kaut kādu audio Twitter, ja tāds būtu. Un tāda vēl nav laikam.